Ya, este pata. Bien. Video, ya. Ok, shall I jump? What to dare, bro. Dove sto, sai? No, Punto, Antonio. questo è nice. É no cu a tu dare, pá, Brau, mal. Vital e brispa. Ué? Par šito ceļu jāmauc tagad taisni visu laiku. Kuļ man negriežās? Tu jau man stumbi. Kāpēc man tā sāk frīzot? What the fuck? Ej ratā. Pizdiec, nu. Kur tu brauc, Anton? Tu te tur aizbrauc. Kas tev ir? Hm? Ah. Jā, es te sapisos. Pagaršā tūlī braukšu tālāk. Kā tu to redzi? Jā? Pagaršā tūlī braukšu tālāk. Lai pišķiņ jāpaslēdz kaut kas ārā. Tūlīt braukšu, tūlīt braukšu, tūlīt. Gaidi. Tā vai.
Pagaidi. Nē. Tagad es ripoju. Kur bija jābrauc? Jība tur, kur tu? Man te nedirž daudz, jā. No, davai, trīs. Aiziet. Braucam. Jēļ, nu zaībā. Nu brauc, nu. What the fuck, te krūmas gaisā bija tikko. Bija tur gaisā. Pizdī nākoj. Vai tu dirsti? Vai tu dirsti? Nē, nevar tādu huiņu taisīt, tā kā es tagad darbu. Budi. Kur tu brauc, blē, es pīsts, tas taču istu. Блин, на это напрямь. Вот ты сука, блин. Не грижу, а смог. Давай, ты улай пирмам барекш. Съесть пру. Ту-ту-ту-ту-ту. Tev kaut kāds problēma? Ej, slēpies, kur tu gribi. Klausies sev. Ā, tu nezini par OBS, es rakstīšu. Labi, neko. Kas ir hardvāra? NVNC?
ir software 264, tad ir software 264, low PC use, CPU usage preset. Labi, tad es tā nevaru darīt, tad man jāraksta uz to tur. Tā nekas nopizīšu procesā. Kāpēc kvalitāte ir tik sūdīga? Man arī ir tas resolutions ir 1280 no 720. Tas ir common FPS valojas. Nav jāiztiek, viņš man uz 48 stāv. Nē, viss normāli. Es jau vienkārši varēju atkal pusstundu strīmu uztaisīt, kā mēģinu izvilkt tehniku. Vai tad jūs taisījāt? Jā, pareizi. Ir pilns, jā. Gaidi, tad pagā pupiņas, tu ir piebrauk. Tiec, suka stūrs. Ties gulēt, tad, jā. Tā, jā. Nu, var kraut iekšā. Kāpēc? Miegs nāca, ja? Ai, op, tvai. Tāpēc vēl. Nē, tas pie dirsas, bļa. Pilnīgi pie dirsas, bļa pohu. To nākoja visas, bļa, pēc dūk, bļa. Nē, tas lai iet tā izauga, bļa. Neko jājam.
Tas gan. Man gan zina, gan. Nu jā, tev fonā tu. Man var drīz būt fonā kaut kāds ies uz tualeti, un tad suns sāp sārdīties. Sūdīm, bet kaķi, bet ap divi, un tad poga ar mīmi, bet izies kā viņus ir kāvā, sakā. Nē, viņas te pat istabās, un ēgles būtu divu vaļā, skuļs gāja pa gaisu. Nekas tur vairs nav, tur kāds trīs piekami, divas. Tā jāved viss nodot. Otrs puses jābrauc, jābēr pār. Vēdām viss, ko tu. Krīt lejā, ja. Nē, nu labi, pufi. Jā. Pēdējās divās nedēļās 41 stundu. Nu jā, mēs jau tur kopā zipājām. Dienu un pa nakti. Kurš atstāja traktoru ieslēgt? Ko sestdienu? Nezinu, tad ja manīs. Droši vien. Kāds pīdara? Kas ir? Ā, jā. Tā, ka liespa būtu sienā. Vietni.
Un Winchester zaklāt. Labdien, davai, trīs. Nu? Blēj, krāns. Давай. Маганьем. Vai 3, 2, 1, aiziet. Vai man nav mašīnas priekš, what the fuck? Nē, nopietni, pasties, man piekap tvērpā. Pasties, what the fuck? Kuļ tā? Kāpēc tā? Kurē nespīdina luku tur, aizmu, es neko neredzu. Tu ir būs jumping, uztaisīs jumping bišķi. Jā, kaut ko bišķiņ. Es uz video kartu uzliku 57 grādus, lai es tā. Jū, es tu lekšu pār te. Kur ir ārs kamera? Nā, neko jau neredz. Un es netrāpīju tajam izkastē. Nu, kur tu ir? Vec pa to stūru pāri. O, tur, tur, kad tu miskas tu elc. Davai, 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 davai. Du ir surītī. Jup, tu vai. Tu sētā? Nav viņš sētā. Uļā, kur es braucu? Domā? Tā es ieskaitēju jau varam jau stabā. Ja man ej, mēs ir dīrsā šo... Kāpēc, ka es ieliku tur tajā apmalē? Ies gulēt? Mīkstais.